Lielā diena ir klāt. Grupa Sadenlaits šovakar startēs Eirovīzijas dziesmu konkursa pirmajā pusfinālā. Tieši raidi no Liverpools varēsiet vērot pulksten desmitos. Jā, bet jau to līt mums būs iespējams noskaidrot, cik uztraukušies un cik gatavi ir mūsu mūziķi. Evalds Dukols un grupas dalībnieki pievienojas mums. Tieši raidē Evalda vārds tev. Labvakar, kolēģi! Labvakar, Latvija! Sveicieni no Eirovīzijas arēnas Liverpoolē. Tik tiešām tik ilgi gaidīts brīdis ir klāt, un šodien grupas Sadenlaits gandrīz 4 mēnešu smagais darbs tiks parādīts visai Eiropai. Un viņam vajadzēs 3 minūšu laikā pierādīt visiem balsotājiem, ka viņi ir pelnījuši tikt lielajā finālā. No savas puses varu pateikt, ka jūs tik tiešām esat to pelnījuši. Bet gribu jautāt par to, ko jūs paši gribētu izjust šajās 3 minūtēs. Paldies liels par labu vēlējumiem. Protams, ka tas, ko mēs gribētu sajust, pirmkārt ir atsaucība no publikas, un par to mēs esam droši, jo publika, kā jau abos pirmajos mēģinājumos ar publiku, bija ļoti, ļoti jaudīga. Un esmu pārliecināts, ka tā tas būs arī šovakar. Neaizmirst par to vēstījumu, ko mēs nesam, es teiktu, jo ir daudz lietas, par ko satraukties, un man šķiet, ka šajā vakarā mums ir jāaizmirst par to visu, kas var noiet greizi un vienkārši jābauda. Uztraukums ir? Es teiktu, pagaidām vēl patīkams satraukums, bet tā vajadzētu būt, ka uztraukumi viņš parādīsies tad, kad tuvosimies tai skatuvei. Jau gandrīz nepilnas stundas ir palikušas līdz tiešraidei, vai viss ir gatavs? Viss ir pilnībā gatavs. Visu esam noskaņojušies. Vienīgais, mēs neesam vēl apģērbušies, bet tas sekos, mums vēl jāiesildās. Bet, principā, viss ir gatavs, mūsu komanda arī ir gatava iesaisties ārtajos divānos un skatīties, kā tam mums iet. Terpi gatavi būs pavisam drīz, bet prātā, kas šobrīd ir? Šobrīd es teiktu, ka mēs jau noskaņojamies. Es cenšos vispār mazāk domāt par visu apkārtējo. Mums ir savs stūrīts, kurā mums ir tērpi jau izgludināti. Mēs saģērbjamies, uztaisam komandas aplīti, noskaņojamies un dodamies. Pēc iespējas mazāk pārējās domas. Paldies jums, un lai jums veicās, un turēsim visi issues, jo grupa Sadenlaits šodien pirmajā pusfinālā ar 4. Kārtas numuru izpildīs dziesmu Aijā. Kolēģi!